Ah, ils ont surtout exprimé ce qu'on dit. Bet sākumā man patraucēja viens rītīgi. Vienreiz, otreiz līdz ārā. Jāredz. Divās reizēs man patraucēja. Vai ēķā, turās! Ēķi aiziet, aiziet! Turās, turās, nelaist priekšā! Turies! Latvijā. Šeit lēnāks viens bišķiņ. Pavel Vitkovski, Poland. Vistovālo, Žorš, Portugal. Uz priesa arīs jau pēc nedēļas, bet ilā atrakstu skatījums. Sapturēm apstāvēm. Marcin Padova, Poland. Mihail Brunovski, Poland. Ieru, lai te jau pēc tam jau ir kā kuram. Pārākstās ir šeit. Edgar! Arē jau spēks bija. Edžā, aiziet, aiziet! Turās, turās, Renci! Principā jūtu, ka varēja vēl, bet nu, vairs jau pavēlu. Renci, Edgars, Edgars, Renci, family. Tas gan. Davai, Edžap! Davai, uzdot, uzdot, uzdot ar rokām, ar rokām! Edžā! Davai, davai, davai ar rokām, netaupies! Pieci apļi tikai palika! Come on! Edžā, uzskrien! Hop, hop, hop! Alkās, pāns, ev, a kur francūzs? Opā kā nomainījās, tad bija francūzs priekšā, tagad to, vai amerikāns. Tagad jau spānis. Eidžo, davai, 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 uzmiec! Pēdējie četri apļi! Kop, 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 kop! Eidžo, davai, davai! Raša soļā. Es tā arī nesapratu, cik man tas kilometrs bija četras. 3.05. O, jo? Ir Gailim 3.03. Tā bija labs, tā es jā, viski pozaudēju. Davai, Eidžā! Kop, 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 kop! Davai, davai, davai! Kājām, kājām, ar rokām strādā! Tūdās ir kaut kur sveikāt, kaut kur apdzīt papli! Edgar, neļauj! Neļauj apdzīt papli! Come on, davai, piežmiec! Davai, davai! Edžo! Renci, davai! Kop, kop! Ai, nu atļauj papu apzīt, nu tas nav godi. Tur ir citi ātrumi valdi. Tikās pirmajam. Ej, to mēs, kas pātrumam. 4-8. Tāpat kā Macums skrien. Stoļiks aizrādām pa pātrumam. Davai, Edžā! Kop, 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 kop! Vai patraucē vēl spānis? Jau 2 sekundes zaudēja Edžā ar to. Vismaz, ja ne vairāk. Labi, 5 sekundes. Nē, slikt, es varēju vēl. Es izrādās, man vēl bija enerģija šodien. Man vakar nebija. Vod šeit tev. Bet tev ar labs zem 30, ja? Ja, Jāni! Ev, ev, filmē! Davai, Edžā!
Uzmiet! Tev pirmais kilometrs bija 3.03, Valdim 3.05. Pirmais kilometrs. Atiet no 4.29. Noskrēja labāk. Es baidījos par spēkiem. Es nebiju pārliecināts. Es pēdējā tā ritīgi uzšķinu. Bet galvenais, ka labi atbalsti, jo vienīgais jau ar vārdu neteikt. Tā atbalsts bija labs. Malas.